Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt vietām valsts centrālajā daļā un arī Liepājas apkaimēs apbiezējusi migla un kopumā debesis ir apmākušās. Šobrīd īslaicīgs lietus novērojums valsts vidienē, kā arī vidzemē. Gaisa temperatūra no plus 4 līdz plus 10 grādiem. Valdošais lēns līdz mērens dienvidaustrumu vējš. Diena lielākoties būs mākoņaina, bet dienas otrajā pusē debesis pakāpeniski skaidrosies un starp mākoņiem uzspīdēs arī saule, lai gan dienas gaitā vietām valsts centrālajā daļā un arī vidzemē ir gaidāms pavisam neliels un īslaicīgs lietus. Dienā gaisa temperatūra robežās valsts rietumu un centrālajā daļā no plus 10 līdz plus 13 vietām Kurzemē līdz plus 16, valsts austrumos no plus 9 līdz plus 13. Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās, gaisa temperatūra plus 9 plus 10. Dienas pirmajā pusē mākoņu būs daudz, bet dienas gaitā arī Rīgā debesis pakāpeniski skaidrosies un starp mākoņiem uzspīdēs saule. Gaisa temperatūra dienā paaugstināsies līdz plus 13.